Tikko beigusies Valda Dombrovska izvaicāšana Eiropas parlamentā, tā ilga 3 stundas. Dombrovskis topošajā otrajā von der Leyenas komisijā būs atbildīgs par ekonomiku. Un, lai jūs neat vairāk esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Brikselē, Jozi Naglu un Olafu Peršavicu, jūs sveicināti tātad 3 intensīvas stundas par ekonomiku, konkurētspēju un birokrātijas mazināšanu. Lūdzu tev dažas minūtes, lai izstāstītu, kā tad Latvijas kandidātam veicās. Sveiki, Ilze. Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Vai šīs 3 stundas bija visaizraujošākās manā dzīvē? Iespējams, ka nē, bet informācijas bija ļoti daudz, un Dombrovskim tiešām veiksmīgi izdevās atbildēt uz visiem deputātu jautājumiem. Un burtiski tikko arī esam uzzinājuši, ka deputāti ir nolēmuši Dombrovski apstiprināt. Viņam vajadzēja savākt 2/3 attiecīgo komiteju pārstāvi balsis, un tas ir izdarīts. Un ir zināms, ka pret Dombrovski balsoja tikai galēji kreisie un galēji labējie suverēnistu politiskā grupa, un abās ir deputāti, kam Dombrovska pro-ukrainiskā nostāja nav tīkama. Un tātad Dombrovskis būs atbildīgs par ekonomiku, tā ir joma, ko viņš labi pārzina un kurā ir strādājis ar iepriekšējā mandāta laikā, un tāpēc arī deputāti viņi nemēģināja kaut kā īpaši iedzīt stūrī. Un savu uzstāšanos Dombrovskis šodien sāka latviski. Paskatīsimies, lūdzu. Tiem deputātiem, ar kuriem man vēl nav bijis tas gods personīgi iepazīties, vēlos teikt, ka mana personīgā pieredze ir cieši saistīta ar Eiropu. Es piedzimu un uzaugu aiz dzelzs priekškara Padomju Savienības okupētajā Latvijā. Man nebūtu iespēja būt šodien šeit Eiropas parlamentā, ja Latvija nebūtu atgūsi savu valstisko neatkarību un ja nebūtu notikusi Eiropas atkal apvienošanās. Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen ir izvirzījusi birokrātijas mazināšanu par vienu no savām galvenajām prioritātēm nākamajos 5 gados. Un ir apsolījums par 25% samazināt normatīvo slogu Eiropas Saimnības uzņēmumiem un par 35% mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. Un tas tagad būs Dombrovska uzdevums. Un tas, ko viņš deputātiem šeit arī teica, ka šīta vienkāršošana nenozīmē regulējuma atcelšana. Tas nenozīmē, ka tiks mazināt sociālie vai vides standarti. Un arī tūlīt pēc šīs 3 stundīgās izvaicāšanas es prasīju Dombrovskim, kas tad ir tās pirmās jomas, kur mēs varam sagaidīt birokrātijas mazināšanu, un lūk, ko viņš teica. Tas skar, piemēram, jautājums attiecībā uz ilgtspējas informācijas prasībām, attiecībā uz datu aizsardzības normatīviem. Arī tiek pieminēta, piemēram, birokrātija saistībā ar Eiropas Savienības fondu, tai skaitā ekonomikas atvesidošanas noturības instrumenta apguvi, lauksaimniecības jomas. Tagad tas ir diezgan plašs jomu skaits, un pašreiz, tuvāko mēnešu laikā Eiropas komisija, jaunā Eiropas komisija nāks klajā jau ar tādu plašāku redzējumu, kā konkrēti tad šis darbs tiks veikts. Tas, ko tu teici viens no starptautiskajiem žurnālistiem, ja esi birokrāts, kas ir atbildīgs par birokrātijas samazināšanu un pēc definīcijas par Briseles varas samazināšanu, tas nevienmēr padarīs jūs ļoti populāru. Bet nu redzēsim. Nākamnedēļ te būs kārta vēl 6 Eiropas komisijas viceprezidentiem, būs arī Igaunijas Kaja Kalsa, kura tad ir nozīmēta būt par Eiropas Saimnības augsto pārstāvi ārlietās. Tā kā sekosim līdzi un ziņosim.